tikko ceptas 3000 kotletes, kārdinoši āboli un virkne veselīgu produktu teju 500 sagatavotajās pārtikas pakās, nu pat uzsākts izvadāt izglītojumu atbalstam Madonas novada pagastos un pilsētā. Es domāju, ka tas ir daudz nozīmīgi, jo varbūt daudziem tagad nav iespējas aizbraukt uz veikali, tīpaši tiem, kuriem varbūt vecāki slimi vai ir problēmas ar darbu, tāpēc tas tā kā ļoti daudz nozīmē, tīpaši ir daudz bērnu ģimenēs. Jo daudziem nav iespējas arī tikt uz pilsētu, jo varbūt viņi dzīvo Piemulē pilsētā, kur tā kā nav tāda iespēja. Paldies pašvaldībai. Diemžēl situācija ir tāda, kāda ir. Skolnieki mācās, tiešām mācās. Vecāki rūpējās, lai viss sanāk, un paldies jums, kad jūs arī šādi palīdzēt bērniem nodrošināt iespēju paēst. Protams, ir ģimenes, kurām vēl jau vairāk tas ir vajadzīgs, bet paldies, jā. Paldies. Kopā mēs pārdzīvosim šos laikus noteikti. Pārtikas pakas sagatavotas pirmskolas izglītības iestādes Saulīte pārtikas blokā un, kā skaidrotās vadītāja, komplektētas ņemot vērā ministru kabineta noteikumus par uztura normām izglītības iestāžu izglītojamajiem. Pakā ir gaļas izstrādājumi, skolas cīsiņi, tikko ceptas kotletes, piena produkti, siers, augļi, dārzeņi, protams, ir maizīte, biezpiens, krējums un olas, makaroni, kas ir viegli, ērti, pagatavojami arī jau lielāka vecuma bērniem un tātad, lai viņi arī varētu patstāvīgi izmantot šo te veidoto pakas saturu. Pārtikas paku saņemšana tiks organizēta vienu reizi divās nedēļās, iepriekš informējot pieteikumu iesniedzējus. Kā skaidro pašvaldībās saskaņā ar domas lēmumu, vecākiem tika dot iespēja pieteikties pārtikas pakas saņemšanai vai finansiāla pabalsta saņemšanai bez skaidras naudas pārskaitījuma veidā. Mēs esam lēmuši, ka to saņem visi bērni, kas to vēlas, visi vecāki, kas to vēlas gan skolā, gan pirmsskolā. Bija diskusija par to, ka varbūt ir tikai trūcīgie un daudz bērnu jānodrošina, bet uzskatām, ka jādara tas ir visiem, jo, lai dabūtu šādu statusu, ka tu esi zaudējis darbu, tev paiet pāris mēneši, bet palīdzība ir vajadzīga šodien. Atsaucība ļoti liela, iesniegumi nāca ļoti daudz un ļoti ātrā tempā, ļoti operatīvi. Bija arī tādi, kas neiesniedz, saprotot, ka viņam nevajag šo palīdzību, kas arī solidāri un atbalstāmi, bet tiešām iesniegumi ir daudz un paldies vecākiem par ātru rīcību. Šodien pirmās pārtikas pakas ir jau ceļā. Pirmie naudas ieskaitījumi kontā būs mēneša beigās. Mēs rādām, ka vecāki izvēlas gan vienu, gan otru izvēli, kas manuprāt rāda, ka lēmums ir pareizs, jo vecākiem tiešām ir dažādas situācijas. Atbalsta summa, ko saņem skolēns, ir 20 eiro mēnesī, savukārt izglītojamajiem pirmskolā 15 eiro. Kā liecina dati, lielākā daļa vecāku izvēlējās saņemt atbalstu bez skaidras naudas veidā, taču netrūkst arī to, kas pieteikušies pārtikas pakām. Ka pārtikas pakas sagato vienā vietā, bērndārzā Saulīte, lai visiem būtu vienādas, tas mūsuprāt ir pareizi, un ar visu pagastu pārvožu transportiem un pilsētas īpašu uztaišanu dienas transportu tiks izvadāts pa mājām vecākiem. Paldies visiem dienestiem par milzīgu operatīvu darbu, par to, ka pārtikas pakas ir jau ceļā un viss ir apkopots. Lielākais darba apjoms saistībā ar lēmumu sagatavošanu un izpildi ir gulies uz Madonas noda pašvaldības izglītības nodaļu, kas šajā laikā ir apkopojusi un pārbaudījusi informāciju, lai naudas pārskaitījumu uz vecāku kontiem un pārtikas paku sadale noritētu bez aizķeršanās. Šis darbs joprojām turpinās. Mēs strādājam ar datu bāzēm un, protams, tas, ko iesniegušas ir ģimenes un vecāka informācija ir visdažādāka. Ir arī tādi gadījumi, kur nākās atteikt, jo pēc, teiksim, pēc kārtības un nosacījumiem neatbilst. Tāpat arī ir jāpārbauda informācija, jāprecizē adreses un daudzas citas lietas. Šīs ir tikai rīcības darbības, ko mēs darām, teiksim, paku sagatavošanu, bez skaidrs nav pārskaitījumi, bet kopumā tas galā ir arī tātad finansējums, un tas ir ievērojams, un līdz ar to ir jābūt zināmai skaidrībai un kārtībai, kā to dara. Jāuzsver, ka Madonas noda pašvaldībā jau ilgus gadus vecākiem par izglītojamo pusdienām izglītības iestādēs nav jāmaksā. Tas pat tiešām ir bijis pašvaldības finansēts pasākums un jāsaka paldies lēmējiem un paldies arī teiksim, tiešām tiem nodokļu maksātājiem un visiem, kas to mums ir nodrošinājuši. Man gribētos, lai mēs esam solidāri, mēs esam varbūt arī teiksim, tādi, varbūt arī pazemīgāki savās visās vēlmēs un uzstādījumos. Un es domāju, ka tas mums arī radīs pašiem mieru un savstarpēju tādu arī izpratni.
Plašāk iepazīties ar pieteikšanās kārtību izglītojumu atbalstam ēdināšanas izdevumu sekšanai attālināta mācību procesa laikā var Madonas novada mājaslapā. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.